Re, viss ēters ir te! Lai kļūtu par uzņēmēju, jābūt konkrētām zināšanām un prasmēm, tā uzskata gandrīz 90% Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu vadītāju, liecina sakara operātora Tele 2 un Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKD veiktais pētījums Latvijas mazā un vidējā uzņēmēja DNS. Tajā arī secināts, ka absolūtais vairākums mazo un vidējo uzņēmēju ir savu uzņēmumu dibinātāji un vadītāji no pirmsākumiem. Pašāk Iļa Koziņš. Kad viņš ir darītājs, un kuram ir svarīgs gan rezultāts, gan arī process, un tiešām tā kā paudīt, ķert kaifu no tā, ko viņš dara. Tā Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu DNS raksturo Tele 2 komercdirektors Raivo Rosts. Uzņēmēju aptaujā piedalījās 500 mazo un vidējo uzņēmumu vadītāji. Lielākā daļa, 62%, ir cilvēki, kuri būtu gatavi uzņemties paaugstinātu risku, lai kaut ko sasniegtu un uzņēmums turpinātu augt. Tā ir atslēgas īpašība, kas atšķir uzņēmēju no pārējiem cilvēkiem, uzskata Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš. Riska ņemšana nav jāsaprot tādās kategorijās, kā, sākt spēlēt azartspēles, ja? Bet vienalga tas risks ir milzīgs. Tas risks ir milzīgs, var nesanākt un iemainīt šo nezināmo pret tādu savā ziņā stabilitāti. To ne katrs var, līdz ar to arī ļoti dabiski, ka uzņēmējiem kļūst lielā mērā tad riska ņēmēji. Citas svarīgas uzņēmēja īpašības ir psiholoģiskā noturība, spēja apvienot komandu un vīzija, secināts pētījumā. Vienlaikus, kad ir jāizvēlas starp divām galējībām būt piesardzīgam vai pārdrošam, lielākā daļa mazo un vidējo uzņēmēja izvēlas piesardzību – 71% respondentu. Vaicāta, kas ir svarīgi sekmīgam uzņēmumu vadītājam iznākums vai process, zīmīgi, ka 40% izvēlējās procesu, un tas nav nejauši. Viņiem ir svarīgāk nevis augt un attīstīties un kļūt par nākamo globālo ķēdi, bet viņiem patīk darīt tas, kas viņiem padodas. Un tādā mērogā, kādā viņi to vēlās darīt, lai tas vadīšanas process nepārņem to viņa baudīšanas procesu. 63% aptaujāto uzņēmēju uzskata, ka uzņēmuma panākumi ir atkarīgi no vadītāja personiskajām īpašībām, piemēram, spējas uzņemties risku vai aizrautības. To, ka panākumu pamatā ir vadītāja profesionālās īpašības, domā 26% mazo un vidējo uzņēmēju. Iļija Koziņš, Latvijas televīzija.